Šajā daļā mēs runāsim par iespējām, kuras mūsu sistemātiskās domāšanas pieeja sniedz lielu projektu īstenošanā. Mēs parādīsim, kā Geberit sistēma izmantošana var palīdzēt veidot labākas vannas istabas. Lai to izdarītu, mēs gatavosimies apskatīt vannas istabas piemēru, kas ir raksturīgs daudzstāvu dzīvojamajām ēkām. Mēs atrodamies vannas istabā, kas ir aprīkota ar mūsu Selnova sēriju, tipisku un pievilcīgu sēriju daudzstāvu dzīvojamajām ēkām. Šī ir skaista vannas istaba, kas ir izveidota ņemot vērā un izpildot vairākas uz dzīvojamās ēkās attiecināmām prasībām. Gala patērētāji, kā arī investori, novērtē labu funkcionalitāti, ilgstošu izturību un pievilcīgu dizainu. Ņemot vērā pieaugošās ēku un kvadrātmetra izmaksas, ir nepieciešama laba rentabilitāte un efektīva telpu izmantošana. Bet ne jau mēbeles, keramika vai jebkāds cits aprīkojums nosaka, kas ir pievilcīga, funkcionāla un izturīga vannas istaba. Šo svarīgo prasību izpildes pamatā primāri ir ar produktiem saistīti tehniski lēmumi. Lai iedziļinātos detaļās, es vēlētos mainīt perspektīvu un ielūkoties aiz sienas paslēptajās montāžas sistēmās. Tātad šeit, mūsu vannas istabas aizkulisēs, mēs varam redzēt daudzstāvu dzīvojamajā ēkā izmantotu pilnībā aprīkotu tehnisko montāžas sienu. Tuvākajās minūtēs mēs atklāsim, kā tehniskie produkti un risinājumi vannas istabu spēj padarīt funkcionālu un uzticami funkcionējošu. Pateicoties šiem risinājumiem, uzlabojas arī drošums un lietotāja draudzīgums. Lai nodrošinātu atbilstību dažādām tehniskām, juridiskām, funkcionālām un ar estētiku saistītām prasībām, visām daudzstāvu dzīvojamo ēku sastāvdaļām ir jābūt savstarpēji sadarīgām. Tādēļ mēs nekoncentrējamies uz katru produktu un risinājumu atsevišķi, bet gan uz visas sistēmas darbību. Dzeramā ūdens sistēmas galvenais uzdevums ir piegādāt nevainojumi higienisku un kvalitatīvu pareizās temperatūras dzeramo ūdeni katrā jaucējkrāna atvēršanas reizē. Atkarībā no pielietojuma un vēlmēm Geberit piedāvā robustu sistēmu Geberit Mapress Stainless Steel, elastīgu daudzslāņu sistēmu Geberit Mepla, pavisam jaunu, inovatīvu Geberit FlowFit sistēmu, kuras ieviešana ir uzsākta izvēlētos tirgos. Dažāda veida sanitārās ūdens apmaiņas ierīces var palīdzēt nodrošināt dzeramā ūdens apgādes atbilstību noteikumiem. Kanalizācijas sistēma ūdeni kanalizācijā novada ātri, droši, pilnā apmērā un bez traucējošu trokšņu radīšanas. Atkarībā no skaņas izolācijas prasībām, Geberit piegādā sistēmas Silent Pro, Silent PP un Silent DB20, kas ir aprīkotas ar skaņas slāpēšanas risinājumiem. Neaizsargātas atveres sienās ugunsgrēkam ļauj ātri izplatīties pa telpām un stāviem. Daži preventīvi Geberit ugunsdrošības risinājumi novērš vai palēlina ugunsgrēka izplatīšanos, pasargājot cilvēkus no uguns un dūmiem. Geberit sistēmas atbilst prasībām, kas ugunsdrošībai ir noteiktas tiesību aktos. Šīs sistēmas ir saņēmušas attiecīgos sertifikātus un dokumentāciju. Pateicoties sistēmā izmantotajai tehnoloģijai, projektēšanas un montāžas darba apjoms ir minimāls. Priekšsienas montāžas sistēma kalpo kā pamats katrai montāžas sienai, kas nodrošina drošu visu sastāvdaļu piestiprināšanu, turklāt padara tās neredzamas. Vienlaikus tā ir izmantojama arī kā flīzējuma virsma. Geberit Duofix ir objektā ātri uzstādāms risinājums. Geberit GIS var efektīvi samontēt jau iepriekš, un tas piedāvā maksimālu dizaina brīvību vannas istabas iekārtojuma veidošanā. Visaptvaroša sistēma nodrošina vienkāršu un izmēros kompaktu risinājumu, uzticamu darbību un ilgu kalpošanas laiku, kā arī tiesību aktos noteikto prasību izpildi vai izpildi ar uzviju. Daudzas šādas prasības tiek ņemtas vērā jau atsevišķu sastāvdaļu izstrādes laikā.
Viss sākas ar labi atsevišķu detaļu pārdomātu savienošanu, kuras gaitā veidojas visaptvaroša sistēma. Tad seko, piemēram, ugunsdrošības un skaņas izolācijas apstiprināšana, kas sniedz maksimālu drošību visiem, kas ir iesaistīti sanitārtehnisko sistēmu projektēšanā, montāžā un eksploatācijā. Tā ir būtiska priekšrocība, ko sniedz praksē pierādītā Geberit sistēmas tehnoloģija. Lai padarītu to visu skaidrāku un saprotamāku, minēšu dažus piemērus. MasterFix adapteris nodrošina vislabāko apgādes sistēmas un montāžas elementu savienošanu. Tas atbalsta higieniski optimizētu cauruļu maršrutēšanu, izmantojot ļoti īsus savienojumus. Montāža bez rīkiem un papildu hermētiķiem, kā arī ūdens stagnāciju izraisošu posmu nesamība, nodrošina ātru, drošu un higienisku savienošanu. Izejas līkums darbojas kā savienojums starp kanalizācijas sistēmu un pie sienas piestiprināmo klozetpodu – DOFIX vai GIS. Lai nodrošinātu savienojumu, kurā nepastāv mehāniski spriegumi, izejas līkumu var noregulēt dažādos dziļumos, neatkarīgi no tā, kuru Geberit kanalizācijas sistēmu izmanto. GIS klipši un cauruļu skavas GIS montāžas sistēmā ļauj viegli, ātri un droši nostiprināt ūdens padeves un kanalizācijas caurules. Tie ļauj izvairīties no trokšņainiem un netīriem urbšanas darbiem un problēmām ar kritiski svarīgu sienu materiālu vecās ēkās. Līdz minimumam samazināts atstatums starp ūdens apgādes un kanalizācijas caurulēm ļauj optimāli izmantot telpu un paplašināt liederīgi izmantojamo grīdas platību. Atkarībā no vietējiem noteikumiem, papildu drošību sniedz vienota sertifikācija, kas aptver visu montāžas sienu. Tas saīsina laiku un sagādā mazāk pūles nekā dažādu piegādātāju risinājumu sertifikācija. Drošs risinājums pret uguns izplatīšanos caur sienās un grīdās ierīkotām atverēm ir Geberit uguns aizsardzības uzmava, kas novērš uguns izplatīšanos caur kanalizācijas sistēmu. Karstuma iespaidā uguns drošības uzmavas uzbriest, pilnīgi aizspiežot kanalizācijas cauruli. Tas novērš uguns izplatīšanos uz citiem stāviem vai telpām. Jau iepriekš saliktās GIS montāžas sienas ļauj ievērojami ietaupīt laiku un vietu gan jaunbūvēs, gan renovējumos objektos. GIS rūpnieciski samontētas montāžas sienas, kuras būvobjektā piegādā tieši īstajā brīdī, saīsina montāžas laiku objektā, nodrošina termiņu ievērošanu, nodrošina budžeta izpildi. Geberit ekskluzīvi piedāvā uguns aizsardzības un skaņas aizsardzības risinājumu sertifikāciju. Noslēgumā es vēlētos apkopot priekšrocības, kuras sniedz Geberit sistēmiskā domāšana. Geberit sistēmu tehnoloģija novērš riskus un nenoteiktības, kuras rada dažādu ražotāju detaļu kombinēšana. Tā piedāvā visaptvarošu risinājumu klāstu, sniedzot papildu drošību attiecībā uz aizsardzību pret uguni un troksni, dzeramā ūdens higienu un citu prasību izpildi, piemēram, telpas izmantošanas optimizācijai. Tā rada šādas būtiskas priekšrocības visām iesaistītajām pusēm – viegla projektēšana, ātra montāža, augsta tehniskā uzticamība, ilgtspējīga rentabilitāte. Geberit sistēmu tehnoloģija piedāvā viedus kombinētus risinājumus – tas ir know-how installed. Izmantojot Geberit sistēmas, ir iespējama ātra un ekonomiska projektu īstenošana. Jūs varat būt pārliecināts, ka visas sastāvdaļas ir savstarpēji sadarīgas un nodrošina atbilstību visaugstākajiem sanitāru tehniskajiem standartiem. Lai saņemtu detalizētāku informāciju, lūdzu vērsieties pie sava vietējā Geberit pārstāvja. Mēs labprāt sniegsim jums arī detalizētāku ieskatu mūsu sistēmu sniegtajās iespējās.